Saņemt piespēli no Elvija Biezā un iemēst ripu vārtos, kurus sargā Toms Broks vai Uldis Čalpa, tas daudziem topošiem hokejistiem ir sapnis. Un daži no viņiem to šodien piepildīja. Lido kompleksas lidotavā hokeja kluba Rīga spēlētāji tikās ar saviem līdzjutējiem. Sacentās un pat apmācījas lidošanas iemaņās, turpina Karina Rubene. Lidojam pēc tam, o, tur ļoti labs pasākums, galā samainamies. Ārā stipri augstāks un ledus kvalitāte atšķirīga, taču citādi lidos lidotavā šodien atmosfēra kā īstā hokeja laukumā. Emocijas, azarts, saucieni un uzvaras prieks. Plecu pie pleca ar saviem līdzjutējiem sadalīta mazās grupiņās cīnās hokeja komanda Rīga. Latvijas jau hokejisti nācija ir, no. Tur jau viss, kaut kā viss prots lidot, kurš labāk, kurš sliktāk, bet katrs ir bijis uz slidām, var redzēt. Iesildīšanās čūska, stafete, programma atklātajam treniņam gara, taču jau pēc mirkļa šķiet, ka mazie puikas būtu gatavi ar hokejistiem pat mēroties spēkiem. Es vārdsargs esmu. Es eju hokejā un es spēlēju pie U12 grupas pie Rīga 2. Tu vēl maziņš, esmu tu vēl tikai mācies, bet tā jau iztās viss normāli. Pamācam, kur tā dažu šara, kas vispār nevajag slidot. Īstās jau labi. Esošie hokejisti gan topošajiem stāsta, lai kļūtu par profesionāli, tik īsā laikā iemācīties neko nevar. Uz treniņiem jāiet regulāri, jāstrādā dienā. Es vienkārši pats mācījos. Es skatījos no hokejistiem. Es no sākumā, ar pingvīnu mācēju, pēc tam man bija daudz cilvēku, un es bez pingvīnu iemācījos palikties. Es, piemēram, šodien iemācījos labāk uz apakaļu slidot. Lielie hokejisti arī palīdzēja? Jā, bišķi. Es iemācījos to pirmo vingrinājumu. Iesildīšanos. Jā. Tikmēr UFA notiek cīņa par MHL izaicinājuma kausu, kas pielīdzināma junioru zvaigžņu spēlei. Tajā ir arī trīs mūsējie – Kristers Guļļevskis, Raimonds Vilkojts un Juris Upītis. Jo šajā sezonā parādītais sniegums pārsteidzis daudzus. Bijām cerējuši, ka būs virs play-off zonas. Būsim četrniekā savā grupā, bet, ka iesim kā līderi, tas nebija gaidīts. Daudz citās, tāpēc, ka jāiet uz lielot, un tāpēc tā arī ir. Nu, mēs vienkārši par kādu spēli cīnāmies, tāpēc tā ir. Es viņam izteikšu, Dinamo Rīga īsi jāmācās no HK Rīga spēlē. Karina Rubeniņa uz Graudiņš Latvijas televīzija.